Platums ģirts. Brīvs. Vai nav kāda cigarete? Paldies. Ceļozīmes, ceļiņa zvaigzne, tālu redzes, kam gaišas acis ir. Ceļā piedzims un ceļā cilvēks mirst. Ceļozīmes, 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 ceļiņa zvaigzne. Šajā ceļā ir katram liktenis savs. Visu izšķirt par pagrieziens tavs. Debes izdeg zila, zila zvaigzne. Tava uzdaug savu sadegs kā tava. Ceļā sava tava ceļā maize, bet jau rīt būs jāizaudzē sava. Drīz es būšu pie tevis, māte. Kā lai tagad ieeju pa durvīm, kuras toreiz tik viegli aizvēru aiz sevis. Saproti mani pareizi, dēls. Es negribu tevi atrunāt. Mēs par to esam diezgan runājuši, māte. Viss norunāts. Bet citi no tavas klases vasaras praksē paliek tepat rūpnīcā. Tur nekā nemaksā. Tēvocis ir klāt. Ģirt. Es zinu, dēls. Es zinu. Tikai mazliet pastāvi tā. Ko jūs lūgat viens uz otru, nekāds smalku priekšā stādīšanās nebūs. Tas vīrs ar to puskūti ir Arturs. Pēc štatiem krājas un līdzbraucējs. Bet tas ar to melno cekulu ģirts, kāds radu gabals pa tēvu līniju, topošais automehāniķis. Cieniet un godājiet viens otru. Nav. Te mums ir uz goda. Nav nekāds tumšais stūris. Es zinu. Nebūtu gan tā, ka manīts mūsu pusē.
Pirms gadiem 10 bija. Pirms gadiem 10. Tad tu tagad vairs nepazīsti nevienu vietiņu. Jā. Toreiz trolejbusa līnija vēl nebija atklāta un ganu ceļus tikai taisījās asfaltēt. Pie mums neviens ganu ceļš nav asfaltēts. Nu, krāties lauka. Nu, sveicināti rāmniekos. Māte lika nodot labdienas. Vai, paldies, nevajadzēja. Attiet. Robi. Kas tad ten tāds būs? Neņauši atslēgas. Mercī! Nokutējis valds kā pupeļi. Līdz rītiņam! Prieks redzēt, kāda arī šurp braucam. Tagad jau visi paraduši prom vēl laisties no tēva zemītes. Uz laimīgu atbraukšanu. Un uz kārtīgu dzīvošanu. Cik esmu parādā? 10 par mantu. Nu, un maziņā par vešanu. Kur tad Rīgas mehāniks? Kāds tad šis ir? Nu tāds, pat pīpēt lāgu neprot, valdības. No tie pilsētas bāliem uzmanies, ka neizgriež pogas. Mans spiediens pa pirmo. Ei, tu nepiedzīti to puiki jau pirmajā vakarā. Vai nu tādiem pilsētas repariem tādas lietas ir jāmāca? Nu? Tā pietiek. Uz tavu veselību. Uz tavu veselību. Aiziet. Viņai ir meita Vija. Paskaties, uz plauktu stāvu. Mācās tirdzniecības skolā. Labi. Un tagad paklausies manas iesmu. Ceļa zīmes, ceļinieka zvaigznes, tavu esam gaišas apsisīt, ceļā piedzims un ceļā cilvēks ir. Beidziet operu. Laiks gulēt rītā darbs. Palīdzi Anna. novāk galdu. Paskaties. Tam puikam ir mans zvads. Tavs, novāc galdu. Ģit nāc palīgā. Paskaties. Gulēsi tā kā barons. Velns, uguns nesievišķis. Nemācies noturēt rokās paruseli ar visam bikse. Tēvs, kad man jāsāk strādāt? Nav jau svarīgi, kad, bet kā? Es ar kādreiz sāku pirmo reizi. Nebaidies, es būšu tev blakus. Tajā vakarā es pirmo reizi jutos pieaudzis un man bija labi. Varbūt bija visa vainīga bija šī sajūta. Vienmēr ir kāda kļūme, kas izraisa nākamo, tikai mēs to neievērojam. Ir. Celies no augšā. Iekodīsim vēlo brokastu. Cik pulkstens? Tēvocis aizgāja bez manis. Lai viņš skrien. Tu tik saldi gulēji, negribējām tev modināt. Nekās, gan izstrādāsies. Ēdīsim.
Aizies ezermalu. Apskat rāmniekus. Tēvocis aizgāja bez manis. Kaut es vispār to nakti nebūtu gulējis. Bet ceļā uz darbnīcām es satiku meiteni ar pelnu krāsas matiem. Tu zini, māt, man ļoti patīk šī krāsa. Un pēkšņi man likās, ka diena būs laimīga. Veči, reku mūsu pilsētnieks. Kur ir? Redz, nāk. Labrīt. Nu, vai pa biega bikses izbuktēji? Kas savs nepietājas? Ies. Varējām sākt ar pirmdienu. Vai šī arī neņirks par mani? Neņem galvā. Ailīt, itin glīta. Šis tas no darba gaudiem arī iegādāts. Strautmans, mehāniķis. Priekšniek, saņem palīgu. Strautmans, mehāniķis. Jā, man par jums jau stāstīja. Nu, iesim. Vai jūs pie mums uz ilgu laiku? Uz visu vasaru. Aha, nu tas ir labi. Palīgi mums ir vajadzīgi. Uzsis citin glīti. Jā, prieka maz. Pats vainīgs, kas tev trens upē. Labi, ka vēl varēja izvilkt. Kāpēc, ko saku? Nebūtu tas akmens pašā upes vidū. Dzert vajag mācēt. Zelta vārdi. Kāpēc tik grūti uzminēt cilvēka būtību? Kāpēc pirmais iespējas maldina? Kāpēc mūs vilk cilvēka ārieni? Strautmans man likās tāds kautrīgs klusu balsi. Kas tas par priekšnieku? Tiesa, šoferi pret viņu izturējās ar cieņu. Varbūt tikai tāpēc, ka viņš kaut ko saprata no tehnikas. Mīnēja to. Kā šo vēl? Laikam motārs čupā. Hei, kas tad tev? Cirkstela pals aptinās. Žēns ekonomē benzīnu. Nu, kas ir? Nepielec. Nu. 2 stundas nomocījos nekā. Benzīnu padod dzirksteli ir, bet rūcienā nevar dabūt. Kur te varēja rūciens palikt? Palai, nu. Negrūstieties. Ak, tad tagad sūt no skolas uz kolhoziem, ko? Man neviens nesūtījies, pats gribēja braukt. Tā? Tātad tu esi no tiem ideiskajiem. Un atpēties pie platumrobja. Jā. Jā, Robis tas tikai puika. Lai tāda aug uz visiem cīniešiem. Par savu taisnību viņš stāv un krīt. Lai nedomā kāds apšmaukt. Un kādu mētieti noķēris. Ar visu māju un ābeļdārzu. Turklāt oficiāli skaitās apakšīrnieks. Kā? Vai tad viņi nav precējušies? Īstais vīriņš šeit tupķurķī. Bija par dziļvalsts kabatā ieķēris. Jā. Robis tas tik ir meistars. Priekšu jāiztīra svece. Pieķēsīs mašīnu. Palaid man kaut ko dabūt. Palaid man. Sūknim jau nu nav nekādas sājas, tas ir skaidrs. Prove, nu. Neies. Uzspied! Jā, uzpumpē. Pumpēšana ir kā ne. Andrej, kuģīgs tā.
Dabīts šodien neies. Nu, vairs neteicu. 2 stundas noņēma. Laikam pamaz bija. Tu jau nekurēs, tev jau tie papīri. Mehāniķis. Pabeigs. Noteikti pabeigs. Pirmdien traktoram ir jābūt uz lauka. Bet kāds ir Strautmanis? Strautmanis? Jā. Strautmanis ir Strautmanis. Savai saprašanai ir jābūt, lai tik par mehāniķi. Jā. Būtu kaut sestdienas vakar novēlējis. Mērgaķis. Nu, ir labi, nāks Strautmanis. Paprasīs Strautmanim. Deši. Palaiž man. Nu, būs joki. Ja pēc 5 minūtēm motors nerūks, es maksāju kā stāvus. Bet, ja rūks, tad tu nomazgāsi manu dampi. Nobies! Vēlam lūk raustās, nu? Šarok. Noiet! Kašķirs! Ģirt uzņem laiku. Man nav pulksteņa. Es. Uzmanību. Gatavību. Atir. Viena minūte. Divas minūtes. Trīs minūtes. Četras minūtes. Ģirt piestartē. 37, Robi! Es jau teicu, ka bez Strautmaņa nekas te neies. Būs labi. Bez Strautmaņa. Startē! Startē! Nu, startē! Vai tu bamba kontakts mazais pārbaudījis? To kāds stāvus es klubā maksāšu tāpat. Planēlis priekš stikliem ir zem sēdekļiem. Aiziesim līdz ezeram. Krauli Labi, labi. Laiž vaļā. Nav ko smiet. Bambaks. Aiziesim, jā. No? Jā, meistars. Tēvocim gan ir ķēriens, ja? Jā, savu darbu viņš prot. Pārējie šoferi izmocījās un nekā. Es vēl saprastu, ja viņš vien. Ko ne tie? Jā. Redziet, puikas, labs aktieris ar krūzīti smeļ vairāk nekā cits ar spaini. Nu, smelšana paliek smelšana, bet vajag jau mācēt to putru maisīt. Citādi var piedegt. Nu, Robs visu apsvēra jau sākumā. Vēl nepiegājis pie mašīnas. Galva cilvēkam vajadzīga. Ne tikai tādēļ, lai būtu kur cepuru uzlikt. Lai būtu kur cepuri uzlikt. Toreiz es domāju, kādēļ tēvocis nevarētu būt Strautmaņa vietā. Būtu pavisam cita dzīvība, un vai tādēļ darbs neiet uz priekšu. Taisn otrādi. Vēl labāk veiktos. Labvakar. Viena. Tā nu man sūtā. Labi, Gofs! Labi. Ļaudīgs gars. Lūdzu. Ejam lejot. Kas par jaukiem bumbulīšiem? Ei, tu negrūsties! Kas ir? Paliec mierīgs. Negrūsties! Pagaidiet. Manējo. Nu ko?
Uzspēlēsim tam kungam. Drošāk, drošāk! Vai drīkst lūgt? Bet es zinu, kā jūs sauc. Ģirds, vai ne? Jā. Bet kā jūs to zināt? Neaizmirstiet, ka jūs esat laukos. Šeit visi visu zina. Tu apskaties, kā mūsu pilsētnieks pēcētai mūķinei? Šī tikai tēlos svēto, tāpat kā viņas māte. Un kā jūs sauc? Inga! Skaists vārds. Ko jūs? Daži to liek zirgiem. Ne, un puikām arī. Tas ir skaidri manāms. Piedošana. Bet darba laiks ir cauris, skaidrs. Un savu traktoru es izteicu, jā? Varēs braukt atkal meitās. Ko? Vai es skanējis pie meitām esmu braucis ar traktoru, ko? Paliec mierīgs. Viņš, kurai meitai es esmu... Kur laika es esmu pie meitām braucis ar traktoru? Ne jau viss var braukāt ar gazikiem. Skaidrs. Meistar. Labvakar, Ingiņ. Labvakar. Labvakar. Tūlīt sāksies referāts. Strebiet, un tad nāciet dejot. Galvies, varējām palikt līdz beigām? Beigta nekāda nav. Spēlē, kamēr viss izklīst. Dažreiz pat līdz 5 no rīta. Tas ir ko vērts. Nav tā kā pie mums Rīgā. Vai laukos nav garlaicīgi? Kā?
Es nekad par to neesmu domājusi. Un jums? Man? Nē, es esmu no tiem ideiskajiem, kā nesen atzīmēja kāds mehāniķis. No kādiem ideiskajiem? Man patīk mašīnas. Es varu stundām ilgi rakņāties eļļainos motoros. Bez tam man vēl ir ideja. Palīdziet mātei. Jums tēva nav? Mans tētis arī ir miris. Viņš guļ tepat. Inga, Nu? man pat radās vēl viena ideja. Jā, tad es tiešām sāku ticēt, ka jūs esat ideisks. Nesmējieties. Kad es saņemšu savu pirmo algu, mēs aizbrauksim uz pilsētu. Ja? Jums tik ļoti patīk nauda? Ja es teiktu nē, tad es melotu. Vienam otram mūsu klasē jau ir motociklis. Man tas pagaidām ir nereāls sapnis. Jūs teicāt, ka gribat palīdzēt mātei. Kādēļ Ingu to vakar neuzlūdza kāds cits? Kādēļ es to vakar nestāvēju malā kā parasti? Saki, vai laimēji vienmēr blakus soļi un nelaime? Vai beidz pļausīties? Tā kā tu nedomā, Rob, to baru vest iekšā. Kamēr tu balējies, izmazgā istabas. Viss kārtībā, cienījamā kundze. Kājās. Es nevaru šepot. Ķemamies diņo, maza mājiņā. Dzīvojā, reskaista Anniņa. Anniņa, ķemamies diņo. Mamma jau augšā. Es iešu. Uz redzēšanos, Dzird. Uz redzēšanos. Labrīt. Labrīt. Smēķējat? Paldies. Vai jūs arī uz šo pusi dzīvojat? Nevienmēr cilvēkam īstās mājas ir tur, kur viņš dzīvo. Nevienmēr cilvēkam īstās mājas ir tur, kur viņš dzīvo. Cik dažādi var saprast vienu un to pašu domu. Tur ne jau aiz astes, taču. Tā pirmā reize esot tā grūtākā. Lai gan māte stāsta, ka tēvs arī esot bijis liels makšķernieks. Bet iekšā. Man tiešām likās, māte, ka Rāmnieki ir manas īstās mājas.
Dzīvtaļi paliek aizvien mazāk. Mans tēvs, vectēvs te vilka pavisam citādas lomas. Es atceros, bija tāds knēvelis vardē līdz krustiem, bet tēvs man mājās neatstāja. Sēžu laivā, kājas nosalušas tā, ka asaras sprākst acīs. Bet pinkšķēt kauns. Vecais bija tā kā krams. Lai puika rūdās. Tikai vienreiz. Atceros vēl kā šodien. Vecais ievelk man klēpī un norūc. Bāzpaks redz, ko šita. Un ietīst man kājas sev pie miesas zem svārkiem. Es savu tēvu neesmu pat redzējis. Vēl smaguram. Jā. Asins radniecībā ir milzīgs spēks. Draugs tev nodos, sieva piešmauks. Bet mūsu abas saist pavisam kas cits. Man ar nav dēla. Eba! Zani, mums tā priekšā vēl viens līkumiņš. Uz kurieni? Nāc teikt pasturēt to. Nu redz, cik koš. Nāvīgs šaurs. Kas tas par šoferi, kas nereiz nav grāvi iebraucis? Ar otro robu pietiek grūtrešiem. Pak, tantei tomēr virsū nebrauc. Noberzīs buferim krāsu. Tu lai slogu gribi izdauzīt, jā? Kas te ko smiet? Šitā bremzēt pie trešā roba. Dod tālāk. Topošais automehāniķis. Tautiņtrejies vairāk nekas. Līdējs tāds. Šitāds grib braukt ar valsts mašīnu, jāsmējas. Ei, dod šurp. Raulē, paliek tepat. Te draudziņi ir privāts sektors. Bet vai tā valsts mašīna izturies mūsu privāto kravu? Malacis. Attiet veči. Pagrūž pār šķīvus apakšā. No? Pagaidi. Pietur. Dod šur.
Stum! Stum! Rūtiņdrejas! Tāds! Stum! Atspēr čupā. Kraujiet laukā, puikas. Ko? Ko? Kraujiet laukā un neaizmirstiet izlaucīt mašīnu. Skaidrs. Nepūšķi. Labdien, Robī! Puikas, panāk šur. Fiksāk. Ietais pa vienai. Pa vienai, tā. Ģert. Nē, paldies. Attiet. Varēja vēl piesviest trīnieku. Pats saprot, atspēri jāpērk. Kas salaustos pretīgais tiltevs. Lamats gatavos. Varēja pa 2 lāgu vest, tad izturēt. Tad var pat 2 lāgu dabūjis maksāt. Pataup vainagam. Aiziet, puikas. Tēvots, strautmanis. Ziepis. Kaķenīti melā krāsā. Kas tad tev, Robi? Esmu brūti iesēdināju. Pagaidi, es runāju nopietni. Pats zina, kāds grants karjerā bedrs. Dod, es pievilkšu. Nu, velc. Drāts par īsu. Pagaidi, es dabūšu. Nu, kas ir ar to drātu? Es tavā vietā vismaz mašīnu būtu izslaucījis. Moitas. Braucām. Sveiki, šoseja bruņinieki. Sveiks, Vija. Eksāmenis noliki. Nu, skaidrs noliku. Pilsētas kaķenīti. Čau. Dod no ķepiņa. Drīkst. Nu, ir atkal nemieris mājās. Radio gaudos līdz pusnaktī. Tā nekas? Ārējais defekts nevarēja samanīt. No šejienes vislabāk redzams. Sievietes spēks bračīgi nav meklējams. Galvā. Tev saka, viņš ir Maktens puisis. Pilsētnieks caur un cauri. Nākošu pavasar sākšot par inženieru studēt. Brīnums, ka tu viņu nesatiki. Arturiņš viens tur grozījās. Ko tas puskoka lēcējs? Kas ir? Robi, paklāv. Strautmans lika pateikt, lai līdz rītam būtu gatavs. Tu saproti? Tev agrais reiz. Iesmērē, priecājies, nu? Nolādēts. Grib piespiest mani pie sienas. Varbūt citiem šoferiem ir. Citiem? Vēl viņam nav.
Atspēr dabūji. Tev tur meklē. Man rīt pirmais reizes priekšniek? Jā. Tādā gadījumā man vajadzīga galvenā lāga. Noliktavas pārziņas jau aizgājis. Bez tavas ziņas viņš tāpat nedos. Atslēga ir ar tevi. Tu dzirdēji, ko es tev sacīju? Liekam desmitniekam šodien nepaies garām neviens. Ne šofers, ne muzikants, ko? Mierīgi līdzās pastāvēšana nekaitēs ne tev, ne man. Liec to puiku mierā. Tev jau izsūtamo, un mašīnas mazgātāji diezgan. Tu man nemāc kā cilvēks audzināt, labāk paskaties pats uz sevi. Meitu mednieks. Tu, bende. Tu taču nevienu puiku esi sabendējis. Es bende? Bet tu esi slepkava. Jā. Jā. Es vēl vienu neesmu nobendējis, bet par tevi viss pagasts runā. Audzinātais atradies. Tēvots. Tēvots. Ko tēvots? Labi, es haltūrēju. Pasaka, vai viņš savā orķestrī par velti pūš. Tu man pasaka. Bet tēvots. Labi, salūdz atspēr. Ja mēs tik smalki sāksim viens otram pakaļ ķīķerēt, tad kolhos man ir daudz lielāks parādnieks. Pasaka, cik reiži nav caurām naktīm strādāts. Ja gadījies remonts. Cik reiži nav pārbraukts tumsā. Vai man kolhos par to ir samaksājis? Šito! Fīgnīgs man ir iedevis! Nebādājies, gan jau viss būs labi. Sprediķotais kāds nav. Ļautu cilvēkam dzīvot un to cienīs bez visiem sprediķiem. Apkārt nelieši vien griežas. Palas avīzi. Pilns. Pasaka, ko es esmu nozadzis? Ja ir tāds taisnības pīlārs, lai skatās tiem ikstējiem pakaļ. Ko sirdies? Sāc jau pavisam šķērsnām gvēls. Ko tu zini? Nebendē to puiku. Paklausies, Ģert. Es izskatos pēc cilvēku bendētāju. Tēvots. Paklau, tēvots, tu vēl neguli? Kādēļ tu viņam tā teici? Kā teici? Nu, slepkava. Tādēļ, ka viņš tāds ir. Viņš tāds ir? Jā. Un kā viņi sodīja? Nekā. Tādi draņķi vienmēr izslīd pa sauso. Tā esot pasācis steigāt uz to pašu māju, kur viņš atradis kompanjonu.
Ģirdi! Kad tu vienāds prāt atnākšu? Nebaidies, māmas nav mājās. Viņa vēl fermā. Gribējās tevi redzēt. Nemanīs. Nemānos. Pagaid, tu man! Slapis! Ņemais galā! Stiep. Ģirdi, Jā? vai tev puķis patīk? Puķis? Jā. Un cik ziedru lilija izaug uz vienu kārtu? 1, Nē. 2. Nē, 3. 19. Pagājušā gadā man izaug lilijā 19 ziediem. Vesels klēpis. Nemānies. Nemānos. Nekā tu no puķiem nesaproti. Vai mamma drīz nāks? Pēc kādas stundas? Pastaigāsimies mazliet. Ja? Pastaigāsimies. Liec tur. Ne jau tā, otrādi. Tu laikam te pazīsti katru koku. Pazīstu gan. Bet cilvēkus? Ko tu gribi ar to teikt? Piemēram, strautonis. Kāds viņš tev liekas? Man katrs cilvēks atgādina kādu koku. Paskaties. Un ko tev atgādina šis koks? Cilvēku, kurš nekad nemelo. Un vispār, mēs būtu daudz laimīgāki, ja mēs vienmēr runātu patiesību. Inga, bet kas ir laime? Mēs ar māti jau 2 gadus strādājam fermā. Un lai gan nekas sevišķi nenotiek, es esmu priecīga, pat laimīga. Tu sapņoji par neparastām puķiem, par tehnikumu? Tehnikumā es iestāšos noteikti. Tikai tu nedomā, ka es beigšu prom no šejienes. Varbūt tieši tāpēc, ka es te pazīstu katru koku. Un man šķiet, ka laime tā ir, tāda sajūta, kas rodas, kad es padarīšu ko labu. Protams, ne tikai sev. Bet ir cilvēki, kas domā tikai par sevi. Vai viņi nav laimīgi? Nē, Piemēram, es šodien. Un tā ir tikai mana laime. Arī mana ķirst. Jānopērk kāds pletkreklis. Annai ar šīs tas derētu. Sievieši uz tām lupatām grīn kā mušas. Tēvots, ko te dod? Te nevēl nav. Es ieiešu pie vadības. Tu paliec tepat. Kasierī, bērnu zeķu bikses vairāk nesitiet.
Kurš tad vairāk velk? Šis te. 32 rublēni. Jā. O. Nu ko, palīdz? Es arī vienmēr skolas sarīkojumiem orķestra dabūju pa blatu. Tā būtu vajag prast mājas. Tu pagaidi, man vēl jāaiziet līdz kasē. Lūdzu. Pulksteņa īpašnieks būs tas skaistais nelaimīgais jauneklis. Lūdzu. Man? Tēvots! Bet tēvots, tā taču nav nekāda nieka nauda. Vai tu varēsi iztikt līdz manai pirmajai algai? Tad es atdotu. Klāt, ka būs. Es runāju pavisam nopietni. Es varu nekādus joks Tā nekļūt. taču... Vēdu lietas. Nu ko, labs? Labs, rodziņā. Hei, taisi 2 saldējumiem. Ja nav, lai nav. Bērniņi, jābrauc mums projām, palaiž bez rindas. Bez rindas. 2 ar rociņām. Ko tu tur pjurkst? Lai jau jauniem kungiem tiek. Pasties, cik viņi mums tur ielika. Tad nu gan Pietras siena laiciņš. Ai. Interesanti, cik tā rašanā tumba mums ir nošmaukusi. Dievi. Robīt! Tā šoreiz iznāca. Tāds tu man esi švaks pulvers. Nu, es atskrēju, ka tu tikko biji aizbraucis. Nu, labi, ģirts aizbrauc tavā vietā. Ew, bet nu dienu. Tas liķieris. Šnapu vajag cert, nevis liķieri. Cik pulkstens? Ģirt. 7:30, tēvots. Man tāpat. Labrīt! Kā kožas? Tu? Es. Nu? Patīkamā sabiedrībā patīkam paklusē. Zelta vārdi. Ģirt, cik pulkstens? Nav. Man ir pašai. Atdod! Vai gribi, lai es iemetu to ezerā? Atdod pulksteni! Gribi atdot pulksteni? Nē. Jāksties! Nē. Atdod pulksteni! Neatdošu. Pagaidi tu man! Pagaidi! Atdod pulksteni! Nē. Padodos. Labrīt, Arturi! Kur tad tu šitādu daiktu izrāvi? Aizņemos.
Bet drīz tas būs mans, jādabūt tikai pravs. Labrīt. Vai Vija mājās? Nē, Arturiņ, palīdzi nu man aiznest spājiņas. Epa. Nu, strauji. Uzšļaksīs vēl jaunajām biksām. Paskaties, kas pa vepriem. Tīra, skaidra, balta naudiņa. Jā, bet kur ir Vija? Aizgāja. Ak tā? Nu jā, pareizi. Ak, aizgāja, tu saki? Jā, es skatos, tu tāds iebrīnījies. Kas vai? Nemaz. Sieviešiem, Arturiņ, tagad vairs nevar ticēt. Melošanā viņi vīrieši skrien pušu. Nav vairs vecie laiki. Šeit nu aiznesis ķēķi. Par ko tu domā? Par cilvēkiem. Nu, piemēram, Strautmanis. Nē, nopietni. Varbūt visas Strautmaņa rūpes par kolhozu, viņas sprediķi, ir tikai izlikšanās. Tiesa, Strautmanis nedzer. Bet vai tādēļ viņš ir labs? Nu, varbūt viņam jālūgs kuņģī. Ko tu saki par tēvoci? Tas tev paka un agls sagrauzīs. Es pamazām sāku saprast, ka dzīve nav tik vienkārša kā stāsta klasē. Tas melns, tas atkal balts. Un tad tik laiž kā pa šosei, pie katra pagrieziena koša ceļa zīme. Bet ja uzlikta nolieguma zīme, tad skaidrs, ka ceļš aizved purvā. Tur guļ ļaunums un mēne. Bet blakus spilgts uzraksts vēstī, kur meklējams apkārtceļš. Man vajadzēja to stāstīt Ingai, viņa mani saprastu. Bet Vija redzēja tikai pati sevi. Varbūt vēl arī mani. Būs lietus. Varbūt iesim atpakaļ. Ko, pilsētnieks baidās no iesnām? Derētu nopeldēties. Visjaukākā peldēšanās ir tieši lietus laikā. Man nav līdzpeldkostīma. Es gan vienu krauliņu, ja tev nav iebildumu. Nu, epa! Es arī mazliet papeldēšu. Tu tikai neblēndas uz šo pusi, ģirt. Labi, labi. Ģirt! Nu, ko Nāra stāstīs? Ģirt! Ģirt, man vairs nav spēkā! Nemaz nevari! Nemaz nevaru! Pieties ap kaku un airējies tikai kājām. Es vairāk nevaru! Mēs noslīgsim! Vija! Vijiņ! Ģirt! Ģirt! Tu man izglābi, Ģirt. Ja nu mūs tagad kāds ieraudzītu. Tu baidies?
Kur tu biji? Taisies kā pazūdi. Neiešu. Ko tev vajag no manis? Paklausies viņu. Nē, tagad paklausies tu. Lai es tevi te nekad vairs neredzētu, tu saproti? Nu, pazūdu un ātrāk. Vai tevi kāds apvainojas? Kas? Es nezinu. Ģirds? Tu neaugsties, tā taču no manas cepuri. Ģirds, ja? Ģirds! Abi jūs esat muļķi, tu un Ģirds! Es negribu ne tevis, ne Ģirda! Neraud uzreiz, ja? Paklausies viņu. Es atnācu atvadīties. Es rīt braucu uz šoferu kursiem. Uz pilsētu. Nu, kāpēc tu? Kāpēc tu tā? Kāpēc? Kāpēc? Redz, tā esmu es. Kādreiz bija skaistākais skuķis pagastā. Vīri briesmīgi līdzīgi man. Mans pirmais vīrēlis bija nadzīgs fotogrāfs. Pēc kara ar to varēja labu naudiņu taisīt. Iesveitības, kristības, maijas svētki. Un visi grib, lai bildē. Vai tas nav Strautmanis? Kā tad? Un blakus Purmalieta. Viņai tāds blonds skuķis. Inga. Nu jā. Un otrā pusē stāv pats Purmalis, tas, ko Strautmans nošāva. Redz, kā smaida. Nemaz nenojauš, ka bende blakus. Strautmanis nošāva Ingas tēvu? Nu jā. Abi Strautmani toreiz uz vienu meitieti cerēja. Tikai Purmalis bija nadzīgāks noprecēja. Par to dabūja no drauga loda mugurā. Tagad Strautmanis tur bieži ciemojas. Un tagad slepkava nekautrēdamies staigā pa viņas māju, un Inga to zina un pieļauj. Kur ir robeža starp godīgumu un nelietību? Ja tādas vispār nav, mēs būtu daudz laimīgāki, ja runātu patiesību. Tātad iespējams, ka viņa to nezina. Ingu, man vajadzēja satikt Ingu. Kas liecies, Ģirt? Es biju kapos. Tur ir plāksnīte ar uzrakstu Elmārs Purmalis. Es zinu šo kapu, Ģirtu. Tev tā ir tikai plāksnīte ar vārdu, bet es pazinu pašu cilvēku. Ir ļaudis, kas ap viņa piemiņu, ap sievieti, kuru viņš mīlēja, trinmēlis. Kaut paši nekā nezina. Viņi nobeigtos, ja neredzētu otru nelaimi. Bet pašiem nav ne savas laimes, ne nelaimes. Es nenāku šurp kā zaglis. Starp vīrieti un sievieti. Varbūt arī draudzība. Un tev to pašlaik derētu zināt. Kāpēc man? Un kāpēc tieši tagad? Varbūt tu atnāci te, lai satiktu mani? Nu tad šeit palīdzi sakraut malku. Es tevi meklēju visu dienu. Meklēji? Jā. Tu man kādreiz stāstīji par bērziem. Par cilvēkiem, kuri nemelo. Ko tu teiksi par šo? Strautmans nošāva man tēvu. Tas notika cīņas laikā pret bandītiem. Nejauši. Nejauši? Man stāstīja citādi.
Jā. Strautmans mīlēja manu māti. Bet tagad daži iztēlo. It kā Strautmans var būt tiešām. Bet viņš bija man tēva labākais draugs. Un manam tēvam nebija sliktu draugu. Tā man māte stāstīja. Jā, bet... Vai tu savai mātei tici? Savai mātei? Nu, protams. Es savai ar. Bet tēvots arī nemelos. Lai nu kā, viņam es arī ticu. Viņam? Un tā ir tava darīšana. Ceļa zīmes, kur jūs esat. Ja nu tiešām man nebija taisnība, es aptvēru, ka varbūt arī tā. Ja tu būtu redzējusi Ingas acis māt, bet es nedrīkstēju tam noticēt. Citādi būtu sabrukusi kāda mirdzoša celtne, kuru es veidoju ilgi un pacietīgi. Toreiz pie ugunskura man arī nav dēla. Nē, tēvocim taisnība. Tu tas esi. Pirms sēžas pie stūris, jāizlasa satiksmes noteikumi. Spēlēti visādi lielus priekšniekus. Karstāks vīrs te būtu iešās pausi. Jā, šaut viņš prot. Tikko apsardījis degumu, gribu būt tiesnesis. Kā tā? Tiesnesis. Viss pagasts par to runā. Tavs priekšnieks Roberts vēl nav pagasts. Tu tiešām gribēji iebraukt Strautmaņa gazikā? Ko jūs? Es vienkārši viņu neredzēju. Arī Strautmans tajā naktī, kad šāva, neredzēja, ka tas ir Ingas tēvs. Arī toreiz lūdz visādas atspērs, bet Strautmans prāt stāvēt taisni. Un ar tāds vien atsliedziņas atņemta un tēvocim. Ja Roberts būtu ticis par priekšnieku, viņam būtu māja ar augļdārs, bet mums nebūtu ne garažs, ne mašīna. Robi, tava rinda. Nelien bez rindas. Pagaidi. Nu, kas ir? Rokas puiši rinda aizņēma. Līdz sestdienas balvai. No otras puses. Uz iepazīšanos? Mildiņ, patur bodi vaļā. Jaunais cilvēks. Jā? Jūs aizmirsāt rubli. 307. Redz, kur tagad sēž tavs inženieris. Vienā korītī ir mana audžtētīt un to šoferi bez tiesībām. Šosei bruņinīgi. Bija! Uzsver stiprāk! Es jau varu nes augstlo beidz, gan jau tas kravs dabūs. Beidz pūst. Sieviešu pilna pasauli. Visiem pietiek. Vēl pāri paliek. Klaus, ko tev sāk pajautāt? Vai vīri vismaz zin, kur mūsu mājās ūdens smeļ, kur sivēnam aizgalds? Šitā piekabe tev liecīgi nedara. Vai ne? Šitā joki tādā vēlreiz sarāmā! Bet Annai vairāk nav. Tēvots, es aizbraucu. Neniek! Tēvots, man ir pirmā alga. Mums tā pirmā rubla var būt. Lajiet! Braucam! Stūras! Jūs taču esat galīgi pilnā! Braucam! Braucam! Epa! Aiziet! Ceļa zīmes, ceļiekas vaigzne, ceļa zīmes.
šitā mēs pēc štāp neaizbrauksim. Tēvots, nebrauc. Es aizlaidīšu 1 un 2. Jā, tā ir vīra valoda. Tikai brauc prātīgi. Netrako. Skaties, lai tas duraks tev nejauši neielas pretī. Inga! Inga! Kā iekšā aizraukt līdz veikalam? Tu uz mani vēl dusmojies, Jirt? Ko tu? Jirt. Tu esi dzēris. Tā ir, ar? Jirt. Jirt, apturi mašīnu. Jirt. Tu domā, es neprotu braukt? Jirt, apturi mašīnu. Viens redzējiens un veikals būs klāt. Jirt. Ja tu pavēli, es braukšu lēnāk. Jirt! Jirt! Stāvi! Apstājies! Līdz telefonam. Braucam. Inga! Inga! Inga. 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 Anna! Anna! Ko tu aurē? Ģirds vēl nav atpakaļ. Tepat uz to pusi aizbrauc ātrā palīdzība. Kaut nu tikai puika nebūtu veikts. Tu nemalē velnu sienas. Tu tūliņa iz mājām dzirdi?
Jā. Un nevienam nesaka, ka tu biji pie manis. Jā. Kāpēc? Tāpēc, ka es to saku. Jā. Tu pazūdi! Es aizskriešu, uzzināšu, kas un kā, bet tu labāk pagaidām nerādies. Ja kas noticis, Miličs tūlīt būs klāt. Lēnāk. Jā. Alvu. Aizciet. Labi. Man jābrauc līdz Ingai. Man jābrauc līdz Ingai. Man jābrauc līdz Ingai. Irt. Līdz var braukt tikai viens. Irt. Mums tagad kopīgi jāparunājas, kā rīkoties. Redz, tu vēl esi nepilngadīgs. Tev liela bumba piesīt nevarēs, bet ar mani citādi. Bet tu varētu neko neteikt par to atslēdziņu. Par to dampļu atslēdziņu. Pats paņēma un viss. Ko? Pagaidi, tu jau nemaz neklausies. Par ko tu tagad domā? Par to, ko tu man toreiz sacīji. Nu, toreiz pie ugunskura. Tagad tu zini visu, māte. Tu man sacīji, atbildi par saviem darbiem pats. Es atbildēju. Vai es varēšu tev skatīties acīs, māte?